Un sveiki visiem! Šodien es filmēju no telefona, jo un kamerai notika neliela problēma un jau es nedarbojos. Tā, man būs jāpērk jauna kamera. Tas ir slikti. Un es nopirku zivis jaunas akvārijiem. Un es jums parādīšu, kā es viņas laižu iekšā un visu pārējo. Tā kā jā, varam sākt. Tā, un tagad es esmu ielicis šo maisiņu akvārijā, lai aklimatizējas, nu pieraut pie siltuma zivis. Un es tā atstāju uz kādām 20 minūtēm. Tā, un tagad paņemam zivju maisiņu. Mēģinam noņemt gumiju. Tā, esam attaisījuši vaļā maisiņu. Un tagad pēc iespējas ātrāk viņu vajag zivis dabūt šajā tīkliņā. Bet tā. Un laižam viņas akvārijā. Fill me up with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me up with a flame. I will let you in this game.